45. nodaļa pie lapiem. Bēres bija nosvinētas. Zosu gan Sozes viesi izklīduši, un viņa viena pati sēdēja sava tēva būdiņā. Durvis Oze bija aizbultējusi, lai netraucēta varētu pakavēties atmiņās par brālīti. Viņa atcerējās it visu, ko vien mazais Matis bija teicis un darījis. Bija tik daudz, ko atcerēties, ka viņa nosēdēja visu vakaru un beidzot gluži piemirsa doties pie miera. Līdz vēlai naktī viņa tā kavējās domās nogrimusi. Jo vairāk viņa domāja par brālīti, jo skaidrāk izjuta, cik grūti būs bez viņa dzīvot, un beidzot nolika galvu uz galda malas un sāka rūkti raudāt. Ko gan lai iesāku, bez mazā matsa viņa elsoja. Bija jau dziļa nakts, un diena bija bijusi smaga, tāpēc nav jābrīnās, ka meitenīte pārņēma miegs. Tāpat nav jābrīnās, ka viņa sapņoja par to, par ko bija domājusi. Viņai likās, ka pats mazais Mats ienāk pa durvīm un saka: Oze, tev jāceļas un jāiet meklēt mūsu tēvus. Un viņai šķita, ka tā atbild: bet kā lai zinu, kur viņu meklēt? Par to nebēdā, mazais Mats atbildēja savā parastajā jautrajā balsī. Es atsūtīšu kādu, kas tev var palīdzēt. Zosu ganē tā sapņojot, kāds pieklauvēja pie durvīm. Tā bija īstenība, tas nebija sapnis. Bet Oze vēl atradās pusmiegā un nevarēja izšķirt īstenību no sapņa, viņa piecēlās un gāja uz durvīm. Iedama viņa domāja: tagad droši vien nāk palīgs, ko mazais Matis man solīja sūtīt. Ja klauvētājs būtu māsa Hilma, vai kāds cits īsts cilvēks, kas stāvētu uz sliekšņa, kad Oze atvēra durvis, tad meitene tūliņ saprastu, ka sapnis beidzies. Bet klauvētājs bija kāds mazs radījums. Tikko sprīdi garš. Lai gan bija nakts, tomēr gaišs kā dienā, un Oze tūdaļ pazina to pašu mazo zēniņu, kuru bija jau dažas reizes sastapusi ceļā kopā ar brālīti. Tad viņa bija baidījusies, bet tagad meitenei vēl joprojām likās, ka redz sapni, un viņa domāja: man jau likās, ka Mats atsūtīs tieši šo, lai tas man palīdzētu atrast tēvu. Un viņai bija taisnība, jo mazais zēniņš tieši tādēļ bija nācis šurp. Redzēdams, ka meitene no viņa nebaidās, viņš īsos vārdos izstāstīja, kur atrodas tēvs un kas viņai jādara, lai nokļūtu pie tā. Kamēr zēniņš runāja, Zosu gan Oze arvien vairāk attapās, un kad tas beidza, viņa bija pilnīgi nomodā. Nu viņu pārņēma tādas bailes no mazā rūķīša, ka ne vārda nevarēja izdabūt par lūpām, pat ne vienkārši paldies. Viņa atkāpās atpakaļ istabās, teikšus aizcita durvis, lai gan redzēja, ka mazā zēniņa sejā iezogas dziļas skumjas. Aiz bailēm drebēdam Oze palīdzim segas un pārvilka to sev par galvu. Tomēr par spīti visām bailēm viņa juta, cik labi mazais zēniņš domājis, un nākamajā dienā steidzās darīt tā, kā viņš tai bija mācījis. Vairākas jūdzes uz ziemeļiem no Malmbergas, mazā losa Jauras ezera kreisajā krastā, redzama neliela lapu nometne. Ezera dienvidu krastā paceļas lielais Kirunavaras kalns, kas pēc nostāstiem sastāvot gandrīz vai no tīras dzelzs rūdes. Uz ziemeļa austrumiem atrodas kāds cits, ne mazāk ar dzelzs rūdu bagāts kalns, ko sauc par Losavāru. No Jellivāras uz šiem kalniem pat laban ierīkoja dzelzceļu, un Kirunavāras pakājē jau cēla staciju, viesnīcu, inženieru māju, kā arī dzīvokļus visiem, kas ieradīsies, kad sāksies darbi raktuvēs. Tā šeit pamazām radās neliels glīts ciems. Tik augstu ziemeļos, kur pat mazie kroplie bērziņi raisa savus pumpurus tikai pēc jāņiem. Ezera rietumu krastā zeme bija brīva, un šeit, kā jau minēts, mājoja dažas lapu ģimenes, kas uz ātra roku bija uzcēluši savas vienkāršās teltis. Lapi bija ieradušies šeit pirms pāris mēnešiem. Viņiem nevajadzēja daudz laika, lai savestu kārtībā savus mājokļus. Lai rastu sev labu vietu, kur uzcelt dzīvokli, viņiem nebija jāspridzina ne klintis, ne jāmūrē pamati. Viņi vispirms izraudzīja labu sausu vietu, turpat netālu no ezera,
tad nocirta kārklu krūmus, nolīdzināja dažus uzkalniņus un abūs laukums bija gatavs. Viņi arī nerūpējās par dažādiem būvmateriāliem, kā cilvēki parasti mēdz darīt. Viņiem nevajadzēja daudz dienu klaudzināt un sist līdz pacēlās dzīvojamās ēkas sienas. Viņiem arī nebija jārūpējis par jumtu. Un nebija jālauz galvu par to, kā apšūt ar dēļiem dzīvokļa iekštelpas, kā ielikt logus un durvis un piestiprināt atslēgas un aizšaujamos. Lapi gluži vienkārši iedzina zemē stipru mietu, un pie šī mieta piestiprināja savas telts jumtu, un tad jau viņu mājoklis bija jau gandrīz gatavs. Arī dzīvokļa iekārtošana neprasīja nekādu lielu pūļu. Galvenais bija novietot zemē dažus priežu zarus, tiem pāri izklāt ādas, un uz dzelzs pakara, ko viņi piestiprināja turpat pie telts galvenā mieta, uzkārt lielu katlu, kur parasti mēdz vārīt brieža gaļu. Tie vīri, kas uz ezera austrumu krasta cēla sev mājokļus un strādāja un steidzās, cik jaudas, lai mājas kļūtu gatavs vēl pirms bargās ziemas iestāšanās, nevarēja vien nobrīnīties par šiem lapiem, kas te augšā tālajos ziemeļos klīst jau daudzus gadu simtus, nemaz nedomātami, ka pret augstumu un salu, pret vēju un vētru varētu būt vēl cits patvērums nekā plānas, telts, sienas. Un lapi, savukārt nevarēja vien nobrīnīties par atnācējiem, kas tik sūri un grūti pūlējās celdami sev mājokļus, ja dzīves iztikai pietika ar telti un dažiem briežiem. Kādā jūlija pēcpusdienā lietus gāza kā ar spaiņiem, un lapi, kas parasti vasarā nemēdz dzīvot zem pajumtes, šoreiz bija salasījušies ap uguni kādā no teltīm un dzēra kafiju. Kamēr viņi sarunādamies tukšoja savas tases, no Kirunas puses tuvojās laiva un piestāja netālu no nometnes. Kāds strādnieks un gadu 13-14 veca meiteni izkāpa malā. Suņi sāka nikni riet, un viens laps izbāza galvu no telts, lai paraudzītos, kas notiek laukā. Pazinis strādnieku, viņš kļuva ļoti priecīgs. Tas bija lapu draugs, sirsnīgs un vaļsirdīgs cilvēks, kas prata lapu valodu. Laps tūliņi aicināja viņu savā teltī. Tu nāc kā saukts Sederberga, viņš teica. Kafijas katls karājas virs uguns, tādā lietus laikā nekā cita pasākt nevar, nāc tikai iekšā un pastāsti, kas jauns pasaulē. Strādnieks paklausīja un ielīda lapa teltī. Mazā telts jau bija kā bāstin piebāsta cilvēkiem, un ar lielām pūlēm smejoties un jokojot viņa atbrīvoja atnācējiem un meitenei kādu vietiņu. Strādnieks tūliņ ar lapiem sāka sarunāties viņu valodā. Meitene, kas nekā nesaprata, klusēja un ziņkārīgi vēroja kafijas katlu dūmus, lapus, viņu sievas, bērnus un suņus, audeklu sienas un ādas paklājus, kafijas tases, vīriešu pīpes, izrakstītos apģērbus un izgriezumiem rotātos rīkus. Tas viss viņai bija gluži jauns. Piepešu meiteni nolaida acis, jo ievēroja, ka visi raugās uz viņu. Sederbergs laikam bija stāstījis par viņu, jo visi vīri un sievas izņēma no mutes savus īsos kaļķīšus un lūkojās uz meiteni. Laps, kas sēdēja viņai blakus, draudzīgi tai papliķēja pa plecu un zviedru valodā noteica labi, labi. Kāda lapiete viņai ielēja lielu tasi kafijas, ko tikai ar lielām pūlēm pasniedz meitenei, un kāds mazs zēns, laikam ar meiteni vienos gados, aizlīda starp sēdētājiem pie viņas un nosēdās blakām, nenolaizdams no tās ne acu. Meitene saprata, ka Sederbergs stāsta par to, kā viņas arīkojas brālītim Matsam lielās bēres. Meitenei gan gribējās kaut kas runātu mazāk par viņu pašu un vairāk par tēvu. Mazais rūķītis viņai bija teicis, ka tās tēvs atrodoties pie lapiem, kas uzcēluši telti uz rietumiem no Losa jauras. Un viņa ar kravas vilcienu, jo citi vilcieni vēl negāja, bija nokļuvusi no Jellivairas Kirunā. Visi, kā inženieri, tā strādnieki bija izturējušies pret meiteni ļoti laipni, un kāds Kirunas inženieris viņai par pavadoni bija atsūtījis Sederbergu, kas prata lapu valodu, lai tas viņas vietā apvaicātos par tēvu. Viņa bija cerējusi šo lapu vidū tūliņ ieraudzīt tēvu, bet visas tās te bija tikai lapusējas.
viņas tēvu nebija starp tiem. Jo ilgāk Sederbergs runāja ar lapiem, jo nopietnāk tie kļuva. Viņa šūpoja galvas un sita sev papieri, kā runātu par kādu, kas nav gluži pie pilna prāta. Tas Ozi ļoti uztrauca. Viņa vairs nevarēja mierīgi gaidīt un jautāja Sederbergam, ko lapi zinot par viņas tēvu. Viņa stāsta, ka tas aizgājis uz zveju. Viņa nezina, vai šovakar viņš būs atpakaļ, bet tik līdz laiks kļūšot labāks, kāds no viņiem iešot tavu tēvu uzmeklēt. Un Sederbergs atkal pievērsās lapiem un turpināja ar viņiem dedzīgi sarunāties. Šķita viņš nevēlējās, ka Oze to izprašņā. Nākamajā dienā laiks bija jauks. Pats cienījamākais laps Ola Serka bija apsolījies iet uzmeklēt Jonu Asarsonu, bet viņš nesteidzās. Notupies telts priekšā laps lēnā garā pārdomāja, kā lai paziņo šim tēvam, kas bija tāds savādnieks un bēga no bērniem, un teicās, ka bērnus ieraugotam uzmācoties drūmas domas, kā lai viņam pasaka, ka ieradusies viņa meitene. Kamēr Ola pārdomāja, Zosu gan Oze un Alsaks, jaunais lapu zēns, kas vakar vakarā tik ziņkārīgi bija noraudzījies viņā, sāka sarunāties savā starpā. Aslaks bija apmeklējis skolu un prata zviedru valodu. Viņš stāstīja Ozē par savas tautas dzīvi un apgalvoja viņai, ka lapiem klājoties labāk par visiem citiem cilvēkiem. Oze vaļsirdīgi atzinās, ka viņai lapu dzīves veids liekoties briesmīgs. Tu nemaz nezini, ko tu runā, Aslaks dedzīgi atteica. Paliec te pie mums tikai vienu nedēļu, un tu redzēsi, ka mēs esam pati laimīgākā tauta visā pasaulē. Ja es paliktu tikai nedēļu teltī, tad droši vien noslāptu jūsu dūmos, Oze atbildēja. Nesaki viss tā, Aslaks atbildēja. Tu mūs nemaz nepazīsti. Es tev pastāstīšu par kādu notikumu. Tu redzēsi, jo ilgāk paliek mūsu vidū, jo vairāk iemīļo mūsu dzīvesveidu. Un Aslaks stāstīja. Tas notika tajā laikā, kad kāda slimība, ko sauc par melno nāvi, plosījās visā Zviedrijā. Nezinu, vai tā izplatījās līdz pašai labzemes iekšienei, bet Jemtlandē nodarīja tik briesmīgu postu, ka no visiem lapiem, kas apdzīvoja turienes mežus un kalnus, visi nomira. Izņemot kādu 15 gadus vecu zēnu. Bet no Zviedriem, kas dzīvoja ielējās, bija palikusi tikai kāda meitene, apmēram tai pašā vecumā. Gandrīz visu ziemu zēns un meitene bija katrs uz savu roku staigājuši pa izmirušo zemi, meklēdam cilvēkus, līdz beidzot uz pavasara pusi abi satikās. Jaunā Zviedru meitene lūdza lapu zēnu pavadīt viņu uz dienvidiem, kur tā cerēja atrast kādas savas cilts cilvēku. Viņa negribot palikt Jemtlandē, kur atrodas vienīgi tukšas mājas. Es tev aizvedīšu, kurp vien vēlies, zēns atbildēja, bet ne agrāk, iekāms iestājas ziema. Tagad ir pavasaris. Mani brieži dodas uz rietumiem kalnos, un tu zini, ka mums lapiem jāseko briežiem turp, kur tie mūs ved. Zviedru meitene bija bagātu vecāku bērns, paradusi dzīvot namā, gulēt gultā un ēst pie galda. Līdz šim viņa vienmēr bija nicinājusi nabadzīgos kalnu iedzīvotājus, un viņai likās, ka tie cilvēki, kas guļ zem klājas debesis, ir ļoti nelaimīgi. Bet viņai bija bail doties atpakaļ izmirušajā ciematā. Ļauj man pavadīt tevi kalnos, viņa teica jauneklim, jo tad man vismaz nebūs jāpaliek vienai. Zēns labprāt ņēma viņu sev līdzi, un tā meitenei vajadzēja sekot briežiem kalnos. Briežu bars ilgojās pēc labajām kalnu ganībām, un katru dienu nogāja lielu gabalu. Nebija pat laika uzcelt telti. Īsajos brīžos, kad brieži apstājās paganīties, bija jāatguļas tāpat uz sniega, lai mazliet nosnaustos. Kustoņi juta, ka dienvidu vējš cilā viņu kažoku spalvu, un sajūta arī, ka pēc nedaudzām dienām tas nopūtīs sniega no kalnu nogāzēm. Zēnam un meitenē vajadzēja steigties tiem pakaļ pa kūstošo sniegu un čagano ledu, līdz beidzot viņi nonāca augstu kalnos, kur izzuda skuju koki un sākās kropli, sīki bērziņi.
Te viņi dažas nedēļas atpūtās, kamēr sniegs no kalnu virsotnēm bija nokusis, tad viņi devās augšā. Meitene bieži sūrojās, kasot ļoti nogurusi un gribot doties atpakaļ ielejā, bet tomēr sekoja briežiem un lapu jauneklim jau baidījās palikt viena. Kad viņa bija nonākuši augstienē, zēns uzcēla meitenē nelielu telti uz kāda skaista zaļa paukura, mazā kalna nogāzē pie strautiņa. Vakaros viņš ar cilpas palīdzību ķēra briežu mātes, izslauca tās un pienu deva meitenē nodzerties. Viņš pienestai kaltētu brieža gaļu un briežu sieru, ko tā piederīgie pagājušā vasarā te augšā bija paslēpuši. Taču jaunā meitene žēlojās par visu un ne ar ko nebija apmierināta. Viņa nespēja pierast sagumusi sēdēt teltī un gulēt zemē, kur virs zariem bija paklāta tikai briežāda. Bet kalniešu jauneklis tikai smējās un aizvien bija labs un laipns pret viņu. Pamazām viņa sāka zēnam palīdzēt slaukt briežus, kurināt uguni zem katla, atnest ūdeni un siet sieru. Tagad viņiem abiem sākās skaistas dienas. Laiks bija silts, ēdiena netrūka. Viņi kopīgi izlika putniem cilpas, zvejoja strautā foreles un lasīja purvos lācenes. Vasara tuvojās beigām. Un viņi kopā ar ziemeļbriežiem nokāpa līdz tai vietai, kur bija robeža starp skujkokiem un lapumežiem, un apmetās te kādas dienas. Pienāca laiks kaut briežus, un viņiem abiem darba bija pilnas rokas. Bet tas bija patīkams laiks, jo tagad pārtiku sagādāt viņi varēja vēl vieglāk nekā vasarā. Kad sāka snigt sniegs un ezers pārklājās ar ledu, jauneklis ar meiteni devās uz austrumiem un iegāja biezā skujkoku mežā. Uzcēluši telti, viņi uzsāka ziemas darbus. Zēns mācīja meitenei vīt pavedienus no briežu dzīslām un no ādām izgatavot apģērbus un apavus, kā arī taisīt ķemmes un dažādus rīkus no briežu ragiem. Viņš iemācīja tai arī slēpot un braukt ar ziemeļbriežiem. Kad tumšais ziemas laiks tiem jau bija aiz muguras un saule sāka sildīt gandrīz visu dienu, zēns teica meitenei, ka tagad gribot viņu pavadīt uz dienvidiem, lai viņa beidzot satiktu savas cilts ļaudis. Bet meitene viņu uzlūkoja izbrīnījusies. Kādēļ tu gribi mani sūtīt projām, viņa jautāja. Vai tu ilgojies būt viens ar saviem ziemeļbriežiem? Man liekas, ka tu pati ilgojies tikt projām no šejienas, jauneklis atbildēja. Esmu jau veselu gadu dzīvojusi kā lapiete, meitene atteica. Tagad vairs nevaru atgriezties pie savas cilts, jo esmu ieradusi brīvi klejot pa kalniem un mežiem un nevarēšu dzīvot šaurajās mājās. Nedzen mani prom. Ļauj man palikt šeit. Jūsu dzīves veids ir labāks par mūsējo. Meitene visu mūžu palika pie zēna, un nekad viņu nemocīja ilgas pēc dzīves ielejā. Ja tu paliktu šeit augšā tikai vienu mēnesi, tad arī tu nemaz vairs nespētu no mums šķirties. Aslaks apklusa. Viņa tēvs Osla Sērka izņēma pīpi no mutes un piecēlās. Vecais Osla saprata zviedriski labāk nekā to izrādīja un bija noģidis dēla domas. Klausoties dēla stāstā, viņam piepeši ienāca prātā, kā paziņot Jonam Asarsonam par tā meitas ierašanos. Ola Sērka nokāpa lejā līdz ezeram un tad gāja pa krastmalu, kamēr sastapa vīru, kas sēdēja uz akmens un turēja rokā makšķeri. Zvejnieks bija salīcis un tā mati nosirmojuši. Viņa acu skatiens bija gurts un visā viņa būtnē bija kaut kas nespēcīgs un nevarīgs. Viņš izskatījās pēc cilvēka, kas pārāk pūlējies pacelt smagu nastu, vai arī atrisināt pārlieku smagu uzdevumu, un tāpēc šķita pavisam sabrucis un zaudējis ticību. Šodien laikam laba zveja, Jon, ja tā sēdi visu nakti, labs uzrunāja makšķernieku savā valodā.
Jauns Asarsons nodrebēja un pacēla galvu. Zālē nebija nevienas zivs, un viņa makšķerei trūka ēsmas. Viņš steigšus izvilka makšķeri no ūdens, uzlika jaunu tārpu un iesvied atkal ezerā. Laps nosēdās viņam blakus zālē. Es gribēju tev prasīt padomu, Ola iesāka. Tu zini, ka man bija meitene, kas pagājušajā gadā nomira, un tagad mēs stipri sajūtam viņas trūkumu. Es zinu. Makšķernieks to strupi pārtrauca, un it kā ēna iegulās viņa sejā, jo nespēja ciest, ja pieminēja mirušus bērnus. Viņš pavisam skaidri runāja lapu valodu. Bet tas jau neko nelīdz, ja visu mūžu sērojas, Laps turpināja. Nē, tas neko nelīdz. Tādēļ es esmu nodomājis pieņemt kādu citu bērnu viņas vietā. Ko tu par to saki? Tas atkarīgs no tā, kāda ir šī meitene, Ola. Es tev pastāstīšu, Jon, ko par šo meiteni zinu, Ola teica. Un viņš stāstīja zemniekam, ka šajā vasarā divi bērni, kāds zēns un kāda meitene atnākuši uz Malmbergu meklēt savu tēvu. Kad nu viņi izdzirduši, ka tēvs aizgājis, tad nolēmuši gaidīt to atgriežamies. Bet kamēr bērni uzturējušies Malmbergā, klinti spridzinot zēnu nositis akmens, un tagad meitene sarīkojas viņam tik lielas bērs kā pieaugušam cilvēkam. Ola skaisti aprakstīja, kā mazā piespiedusi visus viņai palīdzēt, un kā tai pat bijis tik daudz drosmes runāt ar pašu direktoru. Bet tā ir tā meitene, kur tu gribi pieņemt par savu, Ola, zvenīgs jautāja. Jā, Laps atteica. Kad dzirdējām viņas dzīves stāstu, mēs visi raudājām, un es domāju, ka tik laba māsa būs arī laba meita saviem vecākiem. Jons Asarsons nekā neatbildēja. Pēc laba brīža viņš ievaicājās, lai ar vienaldzību neapvainotu savu draugu Olu Serku. Viņa taču laikam ir no tavas cilts. Nē, viņa nav no mūsu cilts, Ola atbildēja. Tad laikam būs kāda ienācēja meita, kas paradusi pie dzīves te ziemeļos. Nē, viņa dzimusi ļoti tālu dienvidos, Laps atbildēja un izlikās, it kā šī piezīme nebūtu svarīga. Piepeši zvejnieks kļuva uzmanīgs. Tādā gadījumā gan nebūtu ieteicams viņu pieņemt. Meitene ziemā nevarēs pierast pie dzīves teltī, ja ir citādi audzināta. Pie mums viņa atradīs labus vecākus brāļus un māsas, Ola ietiepīgi atteica. Ir ļaunāk būt vienam un atstātam nekā ciest augstumu. Tagad zvejnieks iekaisa. Likās it kā doma, ka zviedru vecāku bērns dzīvo pie lapiem, viņam ir nepanesama. Vai tu neteici, ka meitenes tēvs esot Malmbergā? Viņš ir pagalam. Laps īsi atteica. Vai tu to labi zini, Ola? Kas tur vēl ko jautāt? Laps nicinoši atteica. Vai tad abi bērni būtu spiesti klejot pa visu zemi, ja viņa tēvs vēl dzīvotu? Vai maz domājams, ka diviem maziem bērniem jāgādā pašiem par sevi, ja viņu tēvs vēl būtu dzīvs? Vai tad meitenei vajadzētu pašai iet pie direktora, ja viņas tēvs nebūtu miris? Vai tad tu domā, ka viņa tagad kaut mirkli būtu viena un atstāta, tagad, kad viss novads runā par viņas drosmi un labo sirdi? Meitene pati gan vēl cer, ka tās tēvs ir dzīvs, bet es tam nespēju ticēt, viņš ir pagalam. Citādi nemaz nevar būt. Vīrs pacēla savas gurdās acis uz lapu. Kā viņu sauc, Ola? Viņš jautāja. Laps mazliet padomāja. Es vairs lāgā neatceros, bet pavaicāšu viņai pašai. Tu viņai pavaicāsi? Vai tad viņa jau ir šeit? Jā, viņa atrodas tur teltī. Kā? Ola, tu esi viņu paņēmis nemaz nejautādams, ko par to teiktu viņas tēvs? Kas man daļas gar viņas tēvu?
Ja viņš nav miris, tad acīmredzot neliekas par bērnu nezinis. Viņš tikai var priecāties, ja kāds pieņem tā meiteni. Piepeši zvejnieks nosvieda makšķeri un piecēlās. Likās, ka viņā atmodusies jauna dzīvība. Varbūt viņas tēvs nemaz nav tāds, kā citi cilvēki labs turpināja. Varbūt viņš ir viens no tiem, kurus nomāc drūmas domas, tāpēc nevar ilgāku laiku izturēt nevienā darbā. Saki pats, kāds gan labums bērnam no tāda tēva? Kamēr Ola tā runāja, zvejnieks piecēlās un ātri devās projām gar krastmalu. Kur tu iesi, jautāja labs? Es gribu apskatīt tavu audžumeitu, Ola. Tas ir labi. Ola piebalsoja. Nāc vien apskaties. Tu pats piekritīsi, ka man būs krietna audžumeita. Zviedrs soļoja ar vien straujāk, un vecais labs tikko spēja viņam sekot. Kad viņi kādu gabalu bija gājuši, Ola teica savam ceļabiedram. Man nu pat ienāca prātā, kā meiteni sauc. Viņas vārds ir Oza Jona meita. Zviedrs gandrīz metās skriet. Un vecais Ola jutās tik laimīgs, ka labprāt būtu sācis skaļi gavilēt. Kad viņi jau varēja saredzēt teltis, Ola vēl ieteicās, viņa gan te ieradusies, lai uzmeklētu savu tēvu, nevis lai kļūtu mana audžu meita. Bet ja nu viņa nevar pazudušo tēvu atrast, tad es viņu labprāt uzņemu savā teltī. Taču tas otrs nemaz neklausījās viņa vārdos, bet steidzās ar vien ātrāku uz priekšu. Es jau nojautu, ka viņam būs baili, kad teikšu, ka grib paņemt par savu meitu. Ola pats sevī nopriecājās. Kad Kirunas laivinieks, kas Oz bija atvedis šurp uz lapu zemi, vēlāk brauc atpakaļ, viņa laivā sēdēja divi cilvēki. Viņi abi tik cieši turēja viens otra roku, ka likās tie nekad vairs negrib šķirties. Tas bija Jons Asarsons ar savu meitu Ozi. Abi izskatījās gluži citādi nekā pirms dažām stundām. Jons Asarsons vairs nelikās tik noguris un salīcis, un viņa acis mirdzēja gaiši un laipni, it kā būtu saņēmis atbildi uz to, kas viņu tik ilgi bija nomācis. Bet mazā zosu gāne Oze vairs neraudzījās apkārt ar nopietnu pieaugušu cilvēku skatienu, kā to parasti mēdz darīt. Tagad viņai bija kāds, uz kuru varēja balstīties un paļauties. Un meitenē likās, ka tā nu atkal varēs kļūt par bezrūpīgu bērnu.